Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā rītā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām Lūkas evaņģēlijā 19. Nodaļā no 41. Līdz 48. Pantam. Kad Jēzus pienāca tuvāk pilsētai, uzlūkojis to, viņš sāka raudāt, sacīdams, ak, kaut tu šodien būtu sapratusi, kas nes tev mieru, bet tas vēl ir apslēpts tavām acīm. Nāks dienas pār tevi, kad tavi ienaidnieki cels ap tevi nocietinājumus, tevi ielenks un spiedīsies uz tevi no visām pusēm. Tie notrieks tevi zemē un tavus bērnus, kas ir tevī, un neatstās akmeni uz akmens. Tādēļ, ka tu neapzinājies laiku, kad Dievs tevi apmeklēja. Iegājis templī, viņš sāka dzīt ārā tos, kas templī tirgojās, tiem sacīdams, ir rakstīts, mans nams būs lūkšanas nams, bet jūs to esat padarījuši par laupītāju midzeni. Viņš mācīja templī ikdienas, bet virspriesteri un rakstu mācītāji, tāpat arī ievērojamākie no tautas, meklēja, kā viņu nonāvēt, bet nesaprata, kā to izdarīt, jo visa tauta viņam bija pieķērusies un viņā klausījās. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par šo brīdi, kurā mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, sadari mūsu sirdis un mūsu prātus iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Šodien mūs uzrunā visnotaļ skarbi un vienlaikus patiesas līdzjūtības pilni Jēzus vārdi. Viņš tikko bija piedzīvojis triumfālu gājienu, kurā viņam uzgavilēja ļaužu tūkstoši, saucot viņam Ozianna augstībā, dēvējot viņu par ķēniņu, taču tā vietā, lai izbaudītu savas slavas mirkli, Jēzus, kā mēs to nu pat dzirdējām, raud par šiem cilvēkiem, raud par Jeruzalemes iedzīvotājiem. Viņš redz, cik akli un nesaprātīgi ir šie ļaudis. Viņiem nav ne mazākās nojausmas par mierpilnu, izlīdzsvarotu un jēgpilnu dzīvi. Viņi neapzinās, ka tas garīgais pacēlums un tā emocionālā vienotība, kuru viņi tajā brīdī piedzīvo, ka tas ir ļoti iluzors, ļoti trausls un ātri pārējošs stāvoklis. Viņi nezina, ka tikpat dedzīgi un vienoti viņi būs, izrādot savu agresiju, izkliedzot savu sašutumu un naidu. Jēzus pārdzīvo par cilvēkiem, kuri vēl neapzinās visu to postu, kam pašiem būs jāiet cauri. Jo tas, kas patiešām palīdz iemantot iekšēju un ārēju mieru, viņu acīm vēl, kā mēs to dzirdam, ir apslēpts. Kādēļ tas ir apslēpts? Kādēļ ļaudis to nezina? Vēl vairāk mēs varētu jautāt, kādēļ Jēzus viņiem to nepastāsta, kādēļ viņš neizmanto gadījumu, kad apkārt ir tik daudz ļaužu un neizstāsta viņiem visu patiesību. Nu, pirmkārt jau laikam tādēļ, ka emocionāli sabangots, kliedzošs pūlis tāpat neko nespēs nedzirdēt, neuzklausīt. Un labākais, ko Jēzus varēja izdarīt, kā mēs atceramies, bija apsēsties uz ēzeļa, lai bez vārdiem nodemonstrētu savu attieksmi un savu nolūku, kādēļ viņš nāk uz Jeruzalemi un kā ļaudīm viņu vajadzētu uztvert. Bet laikam jau ir vēl kāds daudz svarīgāks iemesls, kādēļ Jēzus nemaz nemēģina sapulcējušos ļaužu tūkstošus kaut kādā veidā pamācīt.
Un proti, saprast, kā dzīvot, apzināties, kas īsti man ir vajadzīgs pie dvēseles miera, ir nevis zināšana, bet pieredzes jautājums. Nevis zināšana, bet pieredzes. Jo kamēr kāds mēģinās mani mācīt, kā pareizi dzīvot, bet mana pieredze šo izdzirdēto informāciju neapstiprinās, tikmēr nekādu pārmaiņu nebūs. Es varu dzirdēt vispareizākos dzīves aprakstus. Es varu izlasīt visprecīzākās instrukcijas. Taču, kamēr manis paša piedzīvotais teiks kaut ko pretēju, pārmaiņu nebūs. Tas, ko dzirdēšu, varbūt man liksies interesants, tas, ko būšu lasījis, varbūt liksies pārdomu vērts, un es pat to varbūt ieteikšu citiem cilvēkiem. Taču, lai manā dzīvē notiktu konstruktīvas pārmaiņas, man vispirms pavisam personiski ir jāpiedzīvo, jāpārliecinās, ka visi mani līdzšinējie pieņēmumi un pārliecības ir kļūdainas, ka manas līdzšinējās pielietotās metodes nedarbojas. Un ne tikai nedarbojas, bet patiesībā rada postu un apdraudējumu. Un tikai tad, kad to es lēnām sākšu aptvert no personīgās pieredzes, tikai tad rodas iespēja pārmaiņām. Un Jēzum ir, diemžēl, ir taisnība. Pareizās atbildes, pareizie risinājumi tam, kā iemantot iekšēju un ārēju līdzsvaru savā dzīvē, man patiešām būs apslēpti tik ilgi, kamēr manas līdzinējās aktivitātes nebūs mani novedušas līdz zināmam kraham, tādam notikumam vai tādam stāvoklim manā dzīvē, kur es skaidri apzināšos kā sabrukumu, kā zināmu bankrotu. Sapratīsim pareizi, šie Jēzus sacītie vārdi nav nedz pārmetumi, nedz draudi. Tas ir tāds nožēlas un līdzjūtības pilns vēlējums un notiekošā konstatācija vienlaikus. Kaut tu šodien būtu sapratusi, kas nes tev mieru, bet vēl tas ir apslēpts tavām acīm. Nāks dienas pār tevi, kad tavi ienaidnieki cels ap tevi nocietinājumus, tevi ielenks un spiedīsies uz tevi no visām pusēm. Tie notrieks tevi zemē un tavus bērnus, kas ir tevī, un neatstās akmeni uz akmens. Tādēļ, ka tu neapzinājies laiku, kad Dievs tevi apmeklēja. Katra cilvēka dzīvē iestājas laiks, kad mūs apmeklē Dievs. Katra cilvēka dzīvē. Tikai tajā brīdī, kad tas notiek, mēs to nepamanām. Mēs attiecīgo notikumu nevērtējam kā Dieva apmeklējumu vai kā mēdz sacīt, kā Dieva pieskārienu. Mēs to tā nesaredzam un līdz ar to arī neizdarām nepieciešamos secinājumus. Un rezultātā mēs palaižam garām izdevību piedzīvot pozitīvu pārmaiņu sākumu. Tieši tā notika ar Jeruzālemes iedzīvotājiem un visiem tiem pārējiem svētceļniekiem, kas tur pulcējās, kas ar gavilēm un ovācijām sagaidīja un pavadīja Jēzu. Viņi nebūt neapzinājās, ka tajā gājienā patiešām pats Dievs viņiem ir ļoti, ļoti tuvu. Viņi neapzinājās, ka Jēzus simboliskā jāšana ēzeļa mugurā izteica kādas dziļas un būtiskas patiesības par Dieva un cilvēka attiecībām. Tajā skaitā par to, kāda veida dzīvi Dievs no cilvēka sagaida. Viņi to neredzēja, viņi to nesaprata, jo bija pārāk aizņemti, priecādamies paši par savu priekšstatu šķietamo atbilstību dzīvē. Un pārliecināti par savu taisnību,
viņi vienkārši turpināja iesākto ceļu, kas, kā Jēzus brīdināja, beigās tomēr noveda pie totāla sabrukuma, pie tāda, kur akmens uz akmens vairs nestāv, kur viss līdzinējais vienkārši ir nolīdzināts līdz ar zemi. Nu, labi, mēs varētu teikt, Jēzus kā Dieva apmeklējums toreiz, bet kā tad ir šodien? Kādā veidā Dievs mūs apmeklē šodien? Jēzus taču gluži pa pilsētas ielām vairs nestaigā. Bet arī nevajag, jo patiesībā tāpat nekas nemainītos. Garīgais aklums ir īpatnējis ar to, ka pat redzot lietas fiziski, mēs vienalga nespējam izdarīt pareizos secinājumus. Tas ir tāpat kā filozofs Henri Bergsons, Nobela prēmijas laureāts, sacīja reiz, ka acs redz tikai to, ko prāts ir sagatavots aptvert. Ja mūsu prāts negrib, nevar aptvert, mēs arī neredzam. Un līdz ar to es gribētu sacīt, ka Dieva apmeklējums ir kaut kas vairāk nekā tikai Jēzus sastapšana vaigu vaigā. Dieva būtība jau nav 30 gadīgs semītu izcelsmes aramiešu valodā runājošs vīrietis, kurš iespējams apguvis galdnieku amatu. Dievs, kā to pārliecinoši rakstīja Jānis, Dievs ir mīlestība. Dievu neviens nekad nav redzējis. Tas pats Jānis raksta. Ja mēs viens otru mīlam, Dievs paliek mūsos, un viņa mīlestība mūsos ir pilnīga. Varētu sacīt šādi. Dievs mūs apmeklē katru reizi, kad mums ir radusies izdevība īstenot, praktizēt mīlestības pilnu attieksmi un rīcību. Iepretim sev, līdz cilvēkiem, iepretim visai pasaulē. Katru reizi, kad konkrētajā situācijā mēs nerīkojamies mīloši, mēs esam bijuši akli un neesam apzinājušies, ka Dievs mūs ir apmeklējis. Katru reizi, kad esam rīkojušies mīloši, Dievs ir ienācis mūsos un viņa būtība ir piepildījusi arī mūs. Šīs apustuļa Jāņa rakstītās atziņas ir ļoti izaicinošas patiesībā un ļoti revolucionāras, pat varētu teikt. Jo saprotiet, tad var izrādīties, ka Bībeles lasīšana, lūkšanas, dievkalpojuma apmeklēšana, svētā vakarēdienas saņemšana, tas viss var izrādīties visnotaļ tukšas, bezjēdzīgas nodarbes, ja tajās neizpaužas mīloša rīcība un attieksme. Ja mēs to saprotam, tad tas paskaidro apustuļu Pāvila bažas par korintiešiem savu laiku, kurus viņš brīdināja par necienīgu vakarēdiena mielasta baudīšanu. Ja viņi neizšķir, kas ir kunga miesa, respektīvi, ja viņi neapzinās, ko nozīmē patiesa kristīga kopība, kādām attiecībām un attieksmēm tajā ir jāvalda. Pāvils bija dzirdējis, ka viena daļa Korintas draudzē, turīgākie un nekaunīgākie, bija pasākuši mielasta laikā piedzerties, pierīties, kamēr nabadzīgākajiem vispār nebija iespēju šo mielastu baudīt, jo viņiem nebija vienkārši savas maizes un sava vīna, ko paņemt līdzi. Ja Dieva apmeklējuma laiki mūsu dzīvē patiešām ir visi tie, kuros mums ir iespēja īstenot mīlestību, tad jau tādu ir ārkārtīgi daudz. Patiesībā gandrīz vai katru mirkli. Un tā tas arī ir. Dievs ir klātesošs un caurstrāvo mūsu dzīvi nepārtraukti. Un mēs nepārtraukti izdarām izvēles.
ik brīdi mēs veidojam savu dzīvi. Ar vai bez Dieva, atsaucoties vai ignorējot viņa klātbūtni, īstenojot vai nerealizējot mūsos ielikto mīlestības potenciālu. Katra reize, kurā viņa klātbūtnes laiku neapzināmies, bruģē tālāku ceļu pretī sabrukumam. Katra tāda reize, kurā rīkojamies mīloši un atbilstoši dievbūtībai, dāvā mums un apkārtējai pasaulē patiešām miera un līdzsvarotības pieredzi. Ļoti zīmīgs ir Jēzus izteiktais salīdzinājums, kad viņš iegāja Jeruzālemes templī. Viņš vēro tur notiekošo un atceras pravieša Jeremijas rakstīto, ka Dieva nams ir pārvērsts par laupītāju midzeni, jeb burtiski par laupītāju bedri. Tāda iespēja patiešām pastāv. Un runa nav tikai par Dieva namu tādā šaurā tehniskā nozīmē. Visa pasaule ir Dieva nams. Visa cilvēka dzīve un beigās arī pats cilvēks ir Dieva nams. Respektīvi, ar savām ikdienas izvēlēm mēs darbojamies nu gluži kā divos virzienos. Vai nu mēs šo pasauli un savu dzīvi noplicinām, iztukšojam, izniekojam, tā, ka beigās pēc mums paliek vienkārši milzu bedre, vai arī mums ir iespēja ar savu pienesumu tiekties pretī virsotnēm, kāpt augšup kalnā, veidot savu dzīvi uz stabils un paliekošas klints. Divi virzieni. Vai nu izkasīt, izkašāt dzīvi cauru, tukšu, pārvēršot to par bedri, kurā tad mēs viens otru aplaupam, griežam rīklis. Sap citu, mēs tā varētu iedomāties elli. Pašu izrakta bedre, no kuras vairs netiekam ārā. Un savās bezspēcīgās dusmās vēl arī citus gribam paraut līdzi. Vai arī, īstenojot mīlestības pilnu attieksmi un rīcību, mēs dodamies pretī virsotnēm. Ar katru soli piedzīvojot aizvien izteiktāku Dieva klātbūtnes pieredzi. Līdz sasniedzam virsotni, kas ietiecas debesīs, kas ir debesu valstības simbols, vieta, kur Dieva klātbūtne ir absolūti piedzīvojama. Dieva namam, Jēzus saka, nav jābūt par bedri, kur ir viss izkasīts laukā. Dieva namam ir jābūt lūkšana vietai. Tātad visai pasaulē, dzīvei, pašam cilvēkam, ir jābūt lūkšanu vietai. Bet kas ir lūkšana? Lūkšana tā ir apzināta pievērstība, pievēršanās Dievam. Lūkt nozīmē apzināti meklēt Dieva klātbūtni, atrasties, būt viņa priekšā. Nevienmēr tas ir skaļi, nevienmēr ar vārdiem, bet vienmēr tas ir apzināti viņa klātbūtnē. Savukārt, ja Dieva klātbūtni, viņa tuvumu, viņa būtību izsaka mīlestība, tad jau iznāk, ka lūkšana nozīmē mīlestības praktizēšanu. Un mīlestības īstenošana nozīmē lūkšanu. Tad mēs varētu sacīt, lūk, tur arī ir meklējams patiesais miers un dvēseles līdzsvars. Visur tur, kur mēs patiesi esam pievērsti Dievam. Dažkārt klusumā, dažkārt vārdos, dažkārt darbos, bet vienmēr apzinātā pievērstībā mīlestībai.
No vienas puses tas nav nekas jauns. Lielākā daļa mēs to zinām, esam par to informēti. Bet tajā pašā laikā tas vēl ir apslēpts daudzu mūsu acīm. Tā vēl nav līdz galam mūsu personīga pieredze. Bet tas nekas. Mums tikai sev jāatgādina, ka Dievs jau ir pacietīgs un turklāt apmeklē mūs ļoti, ļoti bieži. Āmen.